Labdien! Mans vārds ir Ivo. Es gribu piedalīties šajā teātrī. Labdien! Saldākais, kas noplūkts ar godīgu darbu. Zaļēju dēli šai teātrī. Malēju glazmu šai teātrī. Spīdinām gaismu šai teātrī. Mēs esam durvis šai teātrī. Padodu atslēgu teātrī. Paņemu atslēgu teātrī. Es tikko biju pie direktores. Kāpēc tu nedzied atskaņā? Es gribu strādāt šai teātrī. Es gribu strādāt šai teātrī. Es gribu strādāt šai teātrī. Kā es gribu strādāt šai teātrī? Uzvelku drībi šai teātrī. Es esmu visur šai teātrī. Bet es esmu Daniels no ugunsgrēka. Es gribu strādāt šai teātrī. Es gribu strādāt šai teātrī. Es gribu strādāt šai teātrī. Es gribu strādāt šai teātrī.